Baltijas jūra nākotnē varētu kļūt par NATO iekšējo jūru. Tādu cerību šodien viesojoties Liepājā pauda aizsardzības ministra Ināra Mūrniece. Liepājas ostā plānot stiprināt militāru jūras spēku bāzi. Taču ne termiņi, ne summas, ko valsts plāno tērēt šo mērķu īstenošanai, pagaidām netiek konkretizēti. Plašāk stāstā Arguts Pakalns no TV Kurzeme. Latvijas aizsardzības kontekstā Liepāja ir nozīmīga pilsēta, jo šeit atrodas jūras spēku bāze. Iepriekšējais aizsardzības ministrs Artis Pabriks pirms 2 gadiem iezīmēja resora plānus, ka Liepāja kļūst par pilnvērtīgu NATO bāzi, tās attīstībā solot investēt lielas naudas summas. Liepāja tomēr ir centrs mūsu jūras spēkiem un paliks vēl lielāks centrs. Mēs šeit plānojam tuvākajos 10 gados līdz kādiem 100 miljoniem investīciju. Bruņotie spēki attīstot tālāk ostu, protams, ka atbrīvos šo te centra vietu. Vienlaikus mēs domājam, ka ar mūsu investīcijām tas palīdzēs arī ostai civilām vajadzībām. Pašreizējā aizsardzības ministre Ināra Mūrniece šodien apmeklējot Liepājas bāzi nevarēja konkrēti atbildēt par iepriekšējā ministra iezīmētajām summām, kā arī aizsardzības resora tēriņiem šobrīd un nākotnes plāniem. Viņa vien norādīja uz kopējām vīzijām. Pilnīgi skaidrs, ka jūras spēkiem ir jāattīstās. Un ko to ir tāpēc, ka attīstās arī NATO? Un pievienojoties Somijai, un es ceru, ka arī Zviedrija salīdzinoši drīz varēs pievienoties NATO, un Baltijas jūra jau kļūst par NATO iekšējo jūru. Savukārt jūras spēku komandieris norādīja, ka pilnvērtīga NATO bāze gan Liepājā nebūs, piebilstot, ka šobrīd militāriem nolūkiem pakāpeniski tiek pielāgots karostas kanāls un tā apkārtne. Es būtu piesardzīgs viņu nosaukt pilnvērtīgi plašu NATO bāzi. Mēs tomēr vairāk skatāmies, ka tā būs Latvijas bāze ar NATO elementiem. Karostas bāzes attīstība tādiem maziem solīšiem mēs ejam tur uz priekšu. Esam, kā teikt, uzzīmējuši plānu, kāds varētu izskatīties, kā viņi funkcionāli varētu strādāt. Kādas vajadzības tur nāktu iekšā, jā, ar kuģu piestātnēm, ar atbalstošo infrastruktūru, ar štābu, ar zemesardzi iekšā. Iepriekšējā aizsardzības ministrijas politiskā vadība iezīmēja arī mērķus iesaistīt uzņēmējus ražošanā, minot, ka tā varētu būt mašīnu būve, kuģu būve, dažādu detaļu ražošana. Pašreizējā ministra atzina, ka nekas arī pie šīs politiskās vadības mainījies nav, taču arī uz šo jautājumu par sadarbības projektiem atbildēt konkrēti nevarēja. Uzņēmēji rāda, ka viņi ir gatavi apgūt augstākus kvalitātes standartus un piedalīties jau arī lielajos militārās industrijas projektos. Runājot jau arī vispārīgi par jaunu spēju veidošanu vai par lielākiem sadarbības projektiem, aizsardzības ministrija paredz arī vietējās industrijas attīstību. Bet konkrēti ar Liepājas uzņēmumiem pagaidām? Šobrīd pagaidām es atturēšos par to runāt. Ministre uzsvēra, ka Latvijas aizsardzības koncepcijas prioritāte numur 1 ir pretgaisa aizsardzības sistēma un krasta aizsardzības sistēmas attīstība. Arguts Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.